Šodien mums ir vēl viena arhitektūras prieki. Mēs esam vecas alus darītavas pagrabā, kas ir pārtaisīta pa kaut kādu multifunkcionālu ēku. Vienkārši, oj, arhitektūra jumturā nos. Kā tas izstāst no ārpuses? Vispār fantastika. Nezinu, kā mēs tur varam aiziet un to parādīt. Bet šobrīd mēs ejam vismaz kaut vēl liftu atrast. Iekšā izstāst vispār tā kā... Tā kā kaut kāds, kā tas sauc, kas mums Romā ir kolizējis. Tā kā puse no kolizēja, tā kā milzīgs piestāvīgs amfiteātrs. Re, kur tā vieta saucās vecais aldaris. Jā, mēs gaidām liftu. Ļoti, ļoti stilīga māja. Mūsdienīga, nevar teikt stilīga, mūsdienīga. Un viss ir taisīts no šādas iedzīlīšu. Viņi pieturējušies gan fasādē, gan arī pagrabā, principā, kur viņi varēja uzliet vienkārši betonu, ir taisīts no iedzīļa. Es nezinu, varbūt tie arī vecie, nezinu, kas tie vecie pamati kaut kādi saglabāti. Pielāgot mūsdienām. Pat liftā atstājuši stikla. Mēs ejam šeit? Stikla sienas, lai tu redzi, ka šeit ir no iedzīlīša taisīts. Tā, mums teikt jāizdomā, kaut kur šeit ir... Ohohohohohohoho! Kā tas izskatās? Ārprāts, kā tas izskatās? Mēģināšu kaut kādā veidā parādīt to, cik šeit fantastiski izskatās, bet es nezinu, cik tas labi sanāks, jo tā kamera nefilmē tik lielu platleņķi, kā tu redzi ar acīm. Šis ir viens no tādiem interesantiem momentiem. Eskalātors iet līdz pašai apakšai, un tas pa vidu viss ir aplis, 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 vēl viens aplis, vēl viens aplis, nezinu, vai var nolasīt. Tas pašai augšai viss ir apļos, un viss tāds industriāls, un kas ir... Vēl interesantāk, ka es nezinu, vai varēs redzēt, jā, jau vēl roka, lai es nenometu kameru. Vai var redzēt, bet eskalātoram sāni ir uztaisīti caurspīdīgi, lai tu var redzēt, kā eskalātors darbojas. Ah, saule acīs. Pag es nobraukšu lejā, lai var redzēt. Uzbraukšu augšu un vēlreiz. Skaties. Ah, es tik atspīdu stūbi. Neko nevar redzēt. Var redzēt tikai manu atspīdu. Pamējāsim uz otru pusi. Varbūt būs labāk. Pasties, kā izskatās no apakšas. Tā kā kaut vairāk kosmosa kuģi. Mēs braucam augšā. Kam tas neliekas interesanti un šīs feature nepatīk droši var pārtīt uz nākošu sēriju. Mēs šodien nekas interesantāks. Par šo vietu tagad var redzēt. Nevar visu atspīdīt. Nu labi, ticiet manas vērta, ka var redzēt, kā darbojas eskalators. Šobrīd mēs esam meklējot, kur var paskatīties uz to veco ēku. Jo man liekas, ka vienā vietā ir veco ēku var redzēt, un vienā vietā var redzēt tādu kā panorāmas skatu. Uz, es nezinu, kā to nosaukt, uz fasādi, tā ir bijusī fasāde, tā nav bijusī fasāde. Rekuru šo. Nē, tas noteikti viss ir jauns. Bet traucēt tā vidas kolonas, redzēja, ka cilvēki bija kaut kā savādāk nopačējuši. Ārpats, tas lift arī feature, viss var redzēt aizmugurē. Nekas nav paslēpts, nekas tajā nekur. Viss var redzēt uz pašam pagrabam. Man jau liekas nedarmā forši, es nezinu. Es nezinu, vai citi cilvēki izklaidējies baudot. Jā, ne, tie banneri kaut stūbi tur salikt. Nezinu, vai citi cilvēki izbaudu. Kas tas tāds ir? What the hell is this? Vai esmu milzīgs tarps karājas pa vidu? Kas tas tāds ir? Pagrāņums varbūt nozbišķi tuvāk būs. Kaut kāds no metāla, tas futuristic stuffs, bet
Jūs par to redzat, vai atspīd pārāk traki? Tā kā, varbūt tas pīrādziņš, varbūt radziņš. Nu, bet baigais te ir. Industriālais mantojums ir pārtapis, un te var iet par šo te vietu pilnīgi. Un te viss loks ir kur saspieķots, vai paskatīties, kā tas izskatās. Un visi griesti ir saspieķoti. Kas tu domās, kā domā? Pīrādziņš? Pīrādziņš, ar ne? Tas, ka food court arī apakšā ir. Ā, jā, tu te kaut kas saistīts ar kruasānu, bet šeit bija kruasāna muzeja šajā pilsētā. Tev var šaku spēlēt. Pasties, visu šo te var redzēt. Pasties, kāda jumta, kā griezti visi tie te metāli, tās te konstrukcijas tādas. Nu, tā, man liekas, parasti neredz neko. Te viņi tā kā embraisojuši. Embraisojuši to lietu un uztaisījuši tā, lai visu var redzēt. Tev jānāk pēc tam ar foču, ka šāds te nav redzēts. Vienīgi tas man nepatīk, tas ir neglīti. Starī brovar, šāds saucās tā vieta. Vecais alderis. Šis arī jau, šis tikai bijis kādreiz moderns, bet man liekas tagad tas vien novecojas. Varbūt arī šī ir tā vieta, bet kas tur vēl augšā ir? Tur ir tikt vēl augstāk. Uz jumta? Bet varbūt šī ir tā vieta, kā viņš bija nofočējis, varbūt tikai likās. Jo rādījās, ka te ir tā kā vairāki atzarojumi, un kaut kur tur ir tā kā vesela māja, kas, man liekas, iekšā stiklā iekonservēta. Bet kā uz turien nokļūt, es nezinu. Tā, man liekas, tā ēka beidzās. Kaut kur jābūt ir pārējai uz otru pusi. Otiņš no šeienas, man liekas, fotogrāfēja. Nu, super skatiņš. Wow! Tādu uzprojektētu. Tas viss, pasties, tas viss augšā ir no metāla taisīts. Kniedes un sliedes, ja tas ir īsts, nevar saprast. Baigā bomba. Kas te izvērās? Šmetīs tīt ārā. Izmetā. Nu ņem ārā. Super mums! Paldies! Tic forši! Tic forši, jā? Iznākot ārā no galvenās zēgas, tad turpinās industriālais. Tā kā, nezinu. Tik forši izskatās. Ka viņi ir izdomājuši saglabāt visu, ka pat skurstens vecais ir caur stiklām, var redzēt. Un te kaut kas ir ārpusē, kur to arī iziet, kur ir pulksteņi. To var ārpus savspīt, neko neredz. Bet to var iet pa iekšpasīti. Pa... Pasties, kā viņi sataisījuši to visu no metāla. Tā kā bezmaksas... Bezmaksas kaut kāds dzelzceļa muzejs, ne, bet tāds sajūts pārņem. Lūk paēst pusdienas tādā vietā, nevis tur kaut kādā McDonaldā. Cik forši te izskatās. Jā, man patīk te riktīgi. Riktīgi stilīgi. Vai, piemēram, kas šeit ir? Kaut kāda vīnvietiņa, bet viss glāzes super dzeltens un krāsas larīgi. Vai tās ir glāzes vispār? Tās ir glāzes? Nē, tur ir lampiņa iekšā. Un mēs iet pārējām uz otru galu, kas saucās atriums. Nezinu, nu nenormāli šito darbu ieguldīt, sataisīt, izplānot.
Netic, ka viņi nav norāvuši kaut kādas dizaina balvas par šo ēku. Nē. Neuzturēt to, kā lielveikā ekskursi uzturēt, bet pasēdzu arī detaļas kādas. Nu, mēs esam, kā to spēli sauca? Bioshock. Bioshock spēlē mēs esam iekšā. Kas tas vēl pa milzīgu vērķi? Tas kaut ko tur? Nu vienkārši, what the hell, kā izskatās tu? Un tur milzīga seja vēl uz grīdas stāv. Šis ir tas, ko es redzēju fotogrāfijā, ko es teicu, ka kolizēs kā amfiteātris. Šī ir tā vieta, nevis tā. Rētnāk kaut kur, kur nespīd acīs, re. Nu, izskatās tik amazing vienkārši. Tā gribējās ēst, ka norīju un pat neparādīju. Vienā pusē ir viens food courts, kur ir vairāk tā kā tradicionālais, tāds kafejnīcas un ēdnīcas, vismaz cik es savu aci iegļu atredzēju. Bet šeit ir junk foods, bet ne tikai tāds junk foods. Kā pie mums ir, protams, rekur KFC's un Āzija Express kaut kāda versija no Āzijas salātas stāsts. Bet mēs ņemam tagad pēdējās reizītes trīs esam ņēmuši šo te marče, ko es jau rādīju. Kurā pilsētā es to rādīju? Kad tu pats krāmē, kā tu gribēji dienu. Varšavā tas bija. Un tad galā tas samaksā, rekur ir 6,79 par 100 gramiem. Tas ir kaut kāds eiro 50, eiro 70. Un es šoreiz paņēmu kaut ko citu, kas ir China House. Un arī ļoti garšīgi uzliec kādas nūdeles, kādas tu gribi. Uzliec kādas tu dārziņas gribi. Un baigi labi. Pilna porcija man sanāca 8 naudiņas. Un var arī iziet ārā. Uz terases paēst ar skatas pilsētu. Nu, svārā ir vienkārši 27 grādi, spīd saule. Ārprāts ir karstāks. Ārā ir karstāks nekā iekšā. Nu jau. Un tur iznākt ārā ar skatas pilsētu. Vienkārši super, es nezinu. Sirds gavilē, cik forši ir. Kustība, daudz cilvēku. Visi ņemās ēd šurīs murīgi turpu šurpu. Un mēs braucām pa šo ielu, un šajā ēkā ir ļoti interesanta fasāde, bet es nezinu, vai mēs tiksim ārā iziet parādīt viņu no malas. Jo viņi viss ir būvēti no ciedziļiem, un izskatās diezgan futuristiskas tās formas, kā viņi salikas uzbūvējuši. Un nevar saprast, vai tas ir tā kā uzbūvēts mūsdienās, vai viņi uztaisījuši repliku tā, kā bija agrāk. Es balsoju, ka viņi uztaisījuši kā mūsdienās, jo tiez vai bija tik. Tik kreizīt. Oh, kas tas putnes ir mākslīgs? Ai, liekam, liekam, viņam problēmas ar palovažiem ir kaut kāds kraukus uzlikts, kurš te vaktē un biedē balovas. Tagad vajag samedīt kafiju. Nomedīt kafiju. Iedzert, iedot bērnam paspēlēties un mēs varam doties tālāk. Mums nākošā pietura būs cik stilīgi. Nevar pat teikumu pabeigt, visu laiku aprāvies. Nevar pat teikumu pabeigt, visu laiku aprāvies, jo pamani kaut ko forši. Kāds ir bubble tea noformējums, tā kaut ko ķīmijas kabinets. Un iekšā cik viss stilīgs. Kurš negribētu šeit ietasēt ar grafiti uz sienām, krāsēm ar dīvāriņām, visi gribētu. Tālāk brauksim uz Vroclavu, bet mums īsti nebija ideja palikt Vroclavā. Mums bija ideja braukt uz Čehiju un tur iet kalnos. Tur ir forša vieta. Ļoti gan apmeklēta. Kas tur sanāca? Sanāk, ka baigi tālāk jābrauc. Negribas braukt atkal 4 stundas. Tāpēc brauksim uz Vroclavu, kas ir tikai 2 stundas.
iečikosimies super mazā dzīvoklītī, iesim bišķiņ pastaigāsim pa pilsētu un iesim apskatīties neona izkārtnes, vecās, man liekas, kad bija tās vecās izkārtnes. Un paliksim pa nakti un rītdien ir brīvdiena valstī. Nekas nestrādās, viss būs ciet visur un mēs domājam, un tad mēs braucam uz Čehiju un ejam kalnos. Droši vien, ka tā darīs arī visu pārējā Polija un Čehija, bet savādāk nevar. Negribas braukt tik skaistā laikā, 4 stundas mašīnā. Vārā ir 27 grādi, spīd saule un mēs pēc garās ziemas vienkārši jūkam prātā. Tāpēc tāds plāns, varbūt bišķiņ kaut kā gribēs vairāk pie dabiņas, bet kā tur anglisti sakās, it is what it is. Kā ir tā jādzīvo, vai ne? Super, man ļoti patīk šī vieta. Es iedomājos, tā, ka tev ir slikti laikapstākļi un nezinu, kur likties, tu var ienākt. Kaut vai tikai pastaigāties, padresēt, patrenēt kardio. No vienas puses, otra puses staigās pa siltumiņu. Un arhitektūra tā, ka priecē nevis kožās. Es otru reizi aizturos tās tā sūna. Kas tas ir? Es neskatos, skatos kamerā un uz augšu neskatos zem kājām. Šis ir interesanti. Joka pēc analfabētas paņēma glāzīti, kura ir slēgta, kurā iekšā ir ledus un citroni. Nu, sasaldēts ledus, sasaldēts citroni. Paņēmu sev minerālu ūdeni. Ārā šausmalīgi karsts. 27-29 grādi. Ieliešu. Es nezinu, varbūt domās vīnam vai kaut kam, bet es dzēršu, man būs forši. Brauksim. Augsts dzēriens ar citronu. Daniel Fitch. Un viņi pēc tam ir uztaisījuši viņu kā kafijas krūzīti, ka te ir tas sipping cups. Augšā ir vāciņš ar to caurumiņu. Reiz kā kafiju dzert. Augsts dzēriens ar citroniem. Katra lieta, kas šeit ienāks, kāpēc iepieši kāds nav izdomājis? Ārā, es saku, šausmīgi karsts, mēs braucam pazemē un braucam uz Vroclavu. Ārā vienkārši superīgi. Pareizes, mums esam minus divi. Polijā vispār ir ļoti daudz visādu mašīnu trako, ka mēs braucam, tad... Jā, Polijā ļoti daudz mašīnu. Šis gan no Vācijas atceros toreiz, bet mēs, kad braucam pa lielceļiem, tev var redzēt tādas visādas brīnumas. Ferrari, Bugatti, Maserati, lido tik garā un tev. Dabojām dzīvoklī ar visu pārkingu. Kas ir forši tādā kortjardā iekšējā pagalmā. Mūsu mašīna izsās milzīgs salīdzinājumā visām pārējām. Tā miegs nāca, tik grūti bija braukt, tas dars tika cik tad divas stundas, bet kaut kāds nenormāls besis. Tās pilsētas ir tik sarežģīti, grauti grūtāk braukt nekā Romā. Tik sarežģīti tas satiksme ir, tāpēc, ka pārsvarā viss ir uzzīmēts uz asfaltu. Tas, ka tu redzi ceļazīmes, tas vēl ir sūstu, šausmīgs, kas ir uzzīmēts, kāds ir sadalījums. Jo viņa vecās ielas pārzīmējuši ar velo joslām, tad tur ir saliņas sataisītas, stabiņi. Tad gājēji iet visur, kur vien grib, nu, ka daudzi gājēji pārējais un nav luksofora lielā, nu, kā to izskaidro? Tu brauc tā kā pa Baronu ielu, bet nav neviena luksofora un gājējis iet, kurā mirklībā. Un kamēr tu skaties, kur tev jābrauc un kur ir tramvajs vispārējais, jāpierod. Vispār esam klāt jau. Un te bija lifts pat. Wow, un mēs uzbraucām tik augsts. Pasies, ka es ko runāju tik daudz un es pat neko nepamanīju. Jā, es nāku. Un šeit viss principā ir īres dzīvokļi. Nu, kā to sauc? Tā kā viesnīca. Principā viesnīca tikai... Es nemāku snogurs. Nu, super skaisti. Ikea showrooms atkal kārtējais. Ar mūsu pašu lēto gultas vēl kādu mums ir bijusi kaut kad pirms gadiem, četriem. Bet cik naudiņa, cik šis tas bija?
46. Varēja dabūt pa 41, bet... Ko lielāka par dzīvokli? Jā, stupid, kāpēc? Tikā, mans sistem varēja būt mierīgi uz pusi. Jā, varēja būt dušpots un viss. Jo temaiks mēs arī šo paņēmām, jo ārā ir 30 grādi. Sajūts ir fantastisks un es nemaldos, mums šeit ir milzīga terasa. O, opiņā. Jā, Hanna. Varbūt tu gribi multeri, jā. Super, un galvas, ka tiem arī augšējiem ir terasa. Ai, nu man patīk, kā viņiem ir. Jā, var iznākt ārā. Nevelc, nevelc, nav jāvelk. Nāc uz eķēm. Forši. Tikai šīs kustos. Nokrist tu nekur nevari, cauri izlīst tu nevari. Tikai lūdzu nenomet pulti lejā. Faunā ir koki un... Man ļoti patīk Polijā. Ļoti. Kaut kā tu ir tāda sajūta, ka viņi katru reizi atbrauc un visādas jaunas fīčas tu redzi, kādas parādījušās. Sēšanā mēs braucam ar vienu jaunās pilsētas, apskatam. Ir baigi interesanti, kā viņiem viss tas vecais uzlabojas, mainīsies Poznaņā. Poznaņā. Tas ir pagaidi multenis, var pagaidīt bišķiņi arī. Nu, ko tu vari ņemties? Vai, kaut kur citu reizi, kur viņi nevārās pa savu multinē. Īpaši Poznaņā kad. Tad jūs nāksiet šeit runāt. Es gribu kaut kur aiziet, kur man kāds netraucē man domu pabeigt. Īpaši kaut kādā Poznaņā, ka mēs gājām cauri, nezinu, mēs tam nofilmēties, vai? Ka viņi pārbūvē vecās ielas. Un pārbūvē ielas, ka pa vidu brauc tramvajs vienā līmenī visa iela. Velosipēdi iet gājēji, un mašīnas tur vispār nebrauc. Un pēc idejas laika viņi ierobežo to auto plūsmu un vairāk veido tās zaļās ielas, kur nav nekāda aktīvā satiksme, tikai tik cik velosipēds, nezinu, kas tur elektriskais skūters, gājēji un tramvajs, kā jūs teicu. Un tas viss izstāsts tik jauns un, kā lai pasaka, nevis futuristisks, bet tas izstāsts pareizāk nekā tad, kad ir iela, visa piebāsta, ar mašīnām, kur stāv gar malu, kur nav kur iet, kur nav kur braukt velosipēdiem, kur nav kur bērnam braukt savu skrējriteni. Tas liekas, ka ir pareizāk. Viss tagad nobraukuši mēs esam. Nav mums nekādi plāni. Mums ir šeit ir viens pagalms interesants, kur kaut kāds mājas īpašnieks ir sakrājis vecās. Mēs, ka divās pilsētās ir neonzīmes izkarnāts uz ielas. Tik es nevaru atcerēties, vai šīs bija tās vecās padomju laika neonzīmes, vai šīs bija vienkārši neonzīmes. Tu iet tā kā starp mājām, kur 5 stāv mājas, un visas sienas ir ar neonzīmēm. Mēs gribam to redzēt, bet tas jāredz tagad, kad ir tumšs. Un tumšs šeit ir 8. Vakarā. Tagad ir 5, 3 stundas palikušas. Ideja ir aiziet paēst, pastaigāties, uzelpot. Un apskatīties tās neonzīmes, sagaidīt, kad ir tumšs. Kā bija, ja Muhameds nenāk pie kalna, tad kalns nāk pie Muhameda. Un mēs esam netālu no Čehijas, un ja mēs netiekam uz Čehiju, tad mēs tiekam vismaz pie Čehu valsts. Kas ir pats labākais alus? Sūds ir tāds, ka tur, kur mēs gribam braukt rītdien, mēs tiek uz atnāk, kur esam uz... Kas šī bija pilsēta jau? Vroclavas vecpilsēta. Kaut kur tur mums būs jāiet tie neoni meklēt, ko es teicu pirms minūtes. Un sūds tāds, ka mēs nevaram atrast, kur palikt. Jo laikam tāpēc, ka rītdien ir tā brīvdiena, pilnīgi visas vietas visur ir aizņemtas. Arī to, ko es skatījos, ko namiņš tur pie kalnu pakājē, visur, visur. Un palicis Čehijā ir vienkārši priesmas, kā jau mēs to katru gadu sakām. Kaut kas, kas nav pilsētā, izskatās vienkārši pēc miskasts, maksā dārgi. Un... Tur lejā Polijas pusē vienkārši nekā nav. Vroclavā tu var palikt reku pa 40 eiro un ir super. 15 minūtes tu sēdi ar aliņu rokās un visi ir baigi paši. Un tur nav nekā. Es tā kā piedāvāju, jo tur jābrauc vēl 2 stundas uz leju. Es piedāvāju, ka var būt. Braucam. Es pagriešu, nav jāstāv uz manu seju. Varbūt braucam uz
mēs šeit braucam uz leju uz Zakopāni, kas ir nodrāsta jau tā darīt, bet tur ir kur palikt. Tas ir dīvaini. Šeit augšiņā zem Vroclavas nav kur palikt. Zem Krakovas Zakopāna ir pa pilno. Un cvot, tur ir kalni. Es saku, braucam 4 stundas no rīta iekāpjam, 12. Esam Zakopānē, 1. Esam uz trases, ejam pārgājienā 3 stundas, labi, nē, nu 2-3 stundas ejam pa kalniem pastaigājam. Aizējam atkal paēst, jo Polijā vajag izaisties, tā ir ļoti garšīgi un maciņam draudzīgi. Un viss, un paliekam kaut kādā mājiņā ar skatu, ar balkonu, kāds vienmēr mums ir trāpies uz dulo, ar skatu uz kalniem, jo ārē 30 grādi, mums varētu tikai sēdēt vienu dienu, neko nedrīt. Un tad pienāktu pirmajā, tā tad mēs bliežam kalnos, otrajā mēs atpūšamies, trešajā mēs braucam uz, teiksim, nezinu, Krakovu, Varšovu vienalga. Un tad jau pie ceturtajā mums jābūt ir obligāti Varšavā un jābrauc uz mājām. Izdomājam vakariņu vietā vienkārši uzēst uzkodas. Kaut kāda gaļa, kaut kas, nu, principā viss ir viena gaļa. Vienīgi tev ir bieža karpačio. Bet tā pa lielam mēģinājam atrast ēdienu, kurš nav baigā gaļa un tas ir neiespējams šeit. Tikai tāds plāns. Vai nu iet pa pastaigu vietām, ko mēs neesam pārbaudījuši, un palikt šitholā, vai jābrauc iekšā gabals Čehijā, un tas nozīmē, ka tas viss gabals jābrauc apkārt. Vai braukt garāku gabalu, bet uzreiz Zakopāni, un iet pastaigāties tur, kur mēs zinām, kur ir forši skaisti un iedvesmojoši. 4 stundas ir daudz, bet mēs tas ir varbūt. Vienu sekundīti vienkārši iemūžināt, kur mēs esam. Vroclavas vecpilsētā ķīniešu baloniņi, plasmas zobentiņi, Pokemonu baloni, kas, baby sharks arī. Tāds foršs fonā ar to tur lidinās. Vēsture, viss iespējamais. Protams, viņai taču visi viņas draugi tur ir pačū rekur un baby sharks un viss tur ir. Tik forši, vai ne? Bērdu magnēts vienkārši. Tur notiek koncerts, un mēs dodamies... Tur ir viena skatuve, šeit ir otra skatuve. Mēs atradām vietiņu, kas ir interesanta. Pirmā vietiņa, kur mēs pasēdējām, bija tā nekas. Bet te mēs sēžam rekur trolejbus vai tramvaju pieturā. Nezinu, izvēlēties kurā. Vietiņas saucās, kā viņas saucās, Mikulas Dimens nosaukums. Viņu meņu ir uztaisīts tā kā avīze, kā žurnāls. Un tur aiz muguras es nevaru filmēt patiešo, bet es redzēju, ka cilvēki sēž vecajā bobikā. Tu vari sēdēt vecajā bobikā un ēst vakarīs. Vieta saucās, ārpēc es aizmirs, pārāk noguras. Iesim ārā, es parādīšu, kā viņas saucās. Man tikai ir vēl tas sludinājums, staps. Diezgan forši. Ļoti... Sēžam ārā ļoti atmosfēriski un patīkami. Bet kas nav forši... Kas nav forši šeit... Brauc motocikli, kvadrocikli, bagiji, visādas crazy tehnika. Un visiem ir kā likums, ka viņam vajag uzgāzēt. Un viņi brauc caur tā vecpilsētā, viņi uzgāzē. Un ir tāds troks, es kesi sabīstos, Hanna sabīstās, un es lamāju slēgt. Kā viņi pieļauj to. Vienlaicīgi tur fonā kaut kur ir kaut kādā vecā pils, un tagad to liedīgās lampiņas vispār ir maģiski. Ir forši, bet šī noteikti nav vecpilsēta, kurā es ilgotos atgriezties. Nekad cilvēki aizgāja, protams, var nofilmēt, kā uztaisīts iekšā bobikā var sēdēt no vienas puses, no otras puses, tev ir galdiņš, un tu atrodies pašā vecpilsētas sirdī. Baigi forši, ka zināsiet. Tu tās izies mārā, es patgādināšu, kā šo vietiņu sauc. Atvēl rakstīs ir su milicija. Nē, mēs jau tāpat, es jau esi turists, es tev varu visu filmēt bez problēmām, jā. Kur ir iekšpusīt? Šeit kaut kur iekšpusīt ir? Pa tām kāpiņu tēm uz augšu?
Ok, mēs viņam paskatīsimies, kā izskatās. Mēs galam? Mēs paskatīsimies. Jā, mēs līdz nākšam. Iekšā vispār forši izskatās. Ģikot. Es gal forši, ka neļcelis saka salikts ir. Riktīgi smuki. Bet mēs, ka pārstāt tikai iebraucēji šeit nāks. Vietējais cilvēku valoda, es nedzirdu. Vai kur stāv kāds mopēds vēl. Forši. Diezgan forši. Vismaz ir kaut kāda ideja. Un vietiņu sauc, un vietiņu sauc. Konspira. Tā kā konspirācija. Jā, čau! Te mums ir rakstīts, ka tas mudoks ir Slēpkalā. Es nezinu, kas tas ir, bet tā ir stilīga vietiņa. Ļoti stilīgi uzrakstīja. Labs grafikas dizains. Forši izskatās. Ok, grāmatas, alkohols, mūzika, cilvēki. Mums mēs uz otru pusi bija jāiet. Ir tikās gaismas pēc sabijos. Nu un šeit ir jābūt tam, dēļ kā mēs braucam uz šo pilsētu. Viens no galvenajiem apskats objektiem. Es nezinu, vai būs. Bet cilvēki tur sēž. Bildīties tad šeit nebija jau kafejnīca. Tagad ir jautājums, vai šeit būs neoniskārtnes. Jā, ir. Super. Lūk kaut kādas iepriekšējā gadsimta reliki. Visi gan nespīd. Bet var redzēt Grand Hotel, Kvatī Herme, Elektro, paša augšāja Vroclav. Ā, otrā pusē arī vēl ir. Forši. Montras Handlovi. Jā. Kāda ir ideja, kāds ir pamatojums, kāpēc tas ir šeit? Neko nezinu. Iepriekš arī nebija tā, ka te bija rādījās, ka tik kaut kāds tusiņš notiek. Visus bildēs šeit bija pilnīgi nekas, un tagad pēkšņi pilns ar cilvēkiem. Bet nu, kaut kā, kaut ko var nofilmēt. Ah, pagad tā siena arī vēl. Nofilmēsimies to sienu. Cilvēki visi lieto atpūšos, smējās, super. Tagad zināsiet, kur pieturēt vakarā, kad ir tumšs. Ai, žēl, ka viņi visi nedeg, bet laikam viņi ir... Vai viņi ir restaurēti? Dažiem, ka nē. Dažiem, tas kāds ir bijis, tāds ir bijis. Un ja viņš ir izdedzis, tad viņš ir izdedzis. Un tad no jauna jāliek ir vietā kaut kādas led gaismiņas. Man patīk. Šis ir... Kāpēc Polija ir forša? Visi fočē. Vai labais.